Ja visa zeme būtu viena valsts, tās galvaspilsēta būtu Stambula. Napoleons Bonaparts. Turcija ir veidojusies vietā, kur ilgus gadsimtus pastāvēja varenā Osmaņu impērija. 1453. Gadā ar Konstantinopolis jeb tagadējās Stambulas iekarošanu Osmaņi nostiprinājās Vidusjūras reģionā un pasludināja sevi par kādreizējo Bizantijas un Romas impēriju kultūras tradīciju mantiniekiem. Osmaņi ir musulmaņi, un tā kā mazgāšanās un tīrība ir neatņemama islāma ticības sastāvdaļa, uzreiz pēc pilsētas iekarošanas tajā sākās varens pirts būvniecības bums. Sākotnēji, pirts tika būvēta kā viena no mošejas kompleksa sastāvdaļām, tomēr drīz kļuva par patstāvīgi funkcionējošu iestādi. Stambulu mūs ieinteresēja tāpēc, ka līdz 18. Gadsimtam Osmaņi te uzsēla 300 pirtis, no kurām viena daļa turpina darboties vēl šobaldien. Viens no mūsu pavadoņiem ir Ergins, kuru mēķis ir atjaunot no valsts iegādāt un gandrīz līdz kliņķim nolaistu pirti. Jaunais pirkums Ergin ir pārvērtis pirts kultūras patriotā un entuziastā. Talkā nācis arī kāds vēsturnieks, kas Erginam parādīs vietu, kur atrodas senās Romas termu drupas. Stambula vienmēr ir bijis ļoti apdzīvots. Tā ir bijis pasaules lielākā pilsēta līdz 13. Gadsimtam, šķiet, ka ne pat līdz 15. Gadsimtam tā ir bijis pasaules lielākā pilsēta. Viņi ir bijis apdzīvot visus šos laikus un līdz ar to arī ir bijuši nepieciešami lieli ūdens krājumi. Un ūdens daudzās kultūrās arī Osmāņu un romiešu kultūrās ir bijusi liela vērtība, jo tev bija vairāk ūdens, jo tu vairāk varēji mazgāties, izmantot ūdeni citām vajadzībām, jo tu biji bagātāks. Es pat īsti nezinu, cik gadi bija nepieciešama, lai pabeigtu šo akveduktu. Viens ir skaidrs, ka tas ir viens no pasaulē vecākajiem un garākajiem akveduktiem. Dažas tā daļas mēs vairs nevaram redzēt, jo pilsēta ir attīstījusies, tā vietā uzbūvētas jaunas mājas. Osmaņu perioda slavenākais arhitekts Sinans pārņēma šīs romiešu tradīcijas un turpināja akveduktu izbūvi ārpus pilsētas robežām. Tādējādi var teikt, ka Osmaņi turpināja romiešu tradīcijas. Akveduktu piegādātā ūdens rezerve saplūda Bizantijas imperatora Justiniāna I. valdīšanas laikā 6. Gadsimtā uzceltajā pazemes ūdenskrātuvē jeb bazilikas cisternā. Gigantisks pazemes objekts pavisam 336 kolonnas, un pēc platības šis milz veidojums pielīdzināms mūsu arēnai Rīga. Savā laikā kalpoja kā ūdens rezervārs lielajai valdnieku pilī un apkārt esošajām ēkām. Nu jau gadiem te saimnieko turisti un izrādās arī Hollywoodas kino grupas. Tādēļ ierindas interesentiem dažreiz nākas saskarties ar neiepriecinošu realitāti. Piedodiet, bet pie mums šodien filmēšana. Daudz cilvēku to pat nezinu. Kāds vēstures profesors man atveda šeit uz šo baznīcu. Apmēram pirms gada viņš man izskaidroja, kādēļ šī baznīca un kā ir restaurēta tik veiksmīgi, jo tas bija man interešu objekts. Un tad viņš man arī pastāstīja, ka šeit atrodas viena no vecākajām romiešu termām. Abas šīs celtnes ir no 3. Gadsimta, un romiešu pirts tipisko formu mēs labi varam saskatīt arī mūsdienu turku hamamos. Hipokaustu apsildīšanas sistēma turku hamamos ir tieši tāda pati kā senajās romiešu termās. Kad turki iekaroja Stambulu, tāpat kā baznīcas viņi pārveidoja par mošejām, tāpat viņi mēģināja pārņemt senās romiešu pirts tradīcijas, viņi mēģināja saprast, kāda ir šīs pirts uzbūves sistēma. Viņi paņēma to pašu modeli, viņi uzbūvēja tās pašas struktūras, protams, mazākas nekādas tās bija romiešiem, jo romiešiem parasti šīs pirts bija lielākas par 1000 kvadrātmetriem, un ar baseiniem, jā, ar baseiniem, un sievietes un vīrieši gāja šajās pirtīs kopā. Osmaņiem un turkiem neapšaubām bija atšķirīgas pirts tradīcijas nekā tās bija romiešiem, tomēr, kas attiecas uz relaksācijas formu un arhitektūru, tās bija ļoti līdzīgas, īpaši tas attiecas uz apsildīšanas sistēmu un ūdens apgādi. Nu, un šobrīd mēs patiešām mīdam viens no vecākajām romiešu termu drupām.